tumšie formas tērpi Somijai un iemetiens un cīņa var arī sākties. Otrā spēle šī gada turnīrā. Un ar labu tekstu pret Kanādu vairāk kārt arī apdraudot pretinieku vārds jau pašā spēles ievadā. Arī tagad pret Somiju uzreiz ar enerģiju. No tūs distās mēģinās izpildīt metienu. Cilunskis tālāk uz priekšu, izspēl pa kreisi, arī piespēl pārtveru, tagad divatā mēģina organizēt uzbrukumu Somi no tūs distās metiens. Un Riper vārtos. Emils Hemings gūs savus pirmos vārtus šī gada turnīrā. Un tas ir viņa 5. metiens šajā čempionātā. Iepriekšējā spēlē 4 metieni pret Dāniju. Ar produktivitāti viņš neizcēlās, un šeit ārā no zonas tikām, bet pārvarēt neitrālo zonu nesakmējās, un uzreiz to arī pārvērš gan asā pretuzbrukumā Somi, kā jāšaurs Leņķis, bet brīvi varēja izpildīt mētienu Emils Hemings un starp kājsargiem. Pa kreisi joprojām. Gandrīz 2 minūtes uzbrukuma zonā ir Somi. Diagonālā piespēle arī pravāra priekšā jāmetā ir ārā. Spēlētājs Temāra priekšā cīņā. Reiz ir aktīvi spēlē Atos Koivu. Vestergārds. Un tagad divatā Somi no šaura Leņķa uz vārdu priekšā un Ripa iekrīt vārtos. Meistarīgi nospēlē šajā situācijā arī Jespers Kuhta. Līdz redzēsim arī atkārtojumā, kā Ripa atrada ceļu vārtos. Mazāk par 6 minūtēm vēl jāspēlē līdz trešdaļas beigās, kad mēs vēlreiz atkārtojumu. Vestergārds Kuhtā no aizvārtas vārtu priekšā un iespējams no slīdes. Skatāmies vēlreiz. Šupat no Nūjas. Jā, neveiksmīgi nospēlē Mikus Vecvanaks. Mēģinot pārķert šo piespēli, redzam, turpat arī Vestergārds. Somi turpina skriet kā trākti, ātras sadarbības. Piespēle gar vārtiem, Vecvanaks lieliski pārvietojas. Mūrniekam garām aizskrien. Mietinēns, temēties pa vārtiem, vēl viens mēties un arī pielec vārtos pēdējā minūtē šajā trešdaļā. Somi jau panāk 3-0. Maks Vestergārds. Frelundas hokejists Zviedrijas čempionātā. Atsit Mikus Vecvanaks un tālāk jau Šmīts meklē variants, kur izspēlē tripu tālāk. 6 sekundes. Spēcīgi diagonāli mēģinās vārtiem, Ripinēns atcīt. Somi uzreiz var nostāties lielajam skaitliskajam vairākumam. Mietinēns pa labi. Izspēl pa kreisi uzreiz šāvies vārtiem. Ripa vārtos neielēdot pat blakus. Arī otrais periods, tālais soliņš un Ripa vārtos. Nav pat iespējas šeit aizskrēt kādā brīdī nomainīties cauršai. Vecvanaga vārtus Emils Hemings, un šajā spēlē tie viņam ir jau otrie vārti. Lūk, šeit viena no atslēgas epizodēm neizdevās uzreiz pēc iemetiena. Macievskim tik pie Ripas klāt, izmestu ārā no zonas. Un tālāk jau viens vārtu gūšanas moments, kur Ripa vārtos neatvedēja jau Heminga pirmais moments. Tālāk Hemings vēlreiz, un visbeidzot arī iešāja Ripa vārtos Hemings. Tas ir nepatīkams augstums, tur jau ir kājsargi. Spēlēt. Liela būrs, bet arī piekrīt vārtos. Pirmais vārds priekšā pie Ripas ir Joona Saarelainens. Hokejs, kurš pirms tam pārkāp noteikums, tagad ieraida Ripa vārtos. Un ilgstošais uzbrukums un dzīvošanās Latvijas izlases zonā. Redzam, ar kādu spiedienu, ar kādu jaudu strādā Somi, un tas ir atnes vēlamo rezultātu viņiem. Arī Saarelainens. Iespēle būt nebija tik precīzi, bet virzību uz vārtiem redzam 2 spēlētāji uzreiz. Priekšā Latvijas spēlētāja enerģija vairs nav tādā līmenī, lai tik galā ar šo jau pietiekami svaigiem spēkiem nākušo sastāvu Somijā. Tā vēl pēdējā minūte, tikmēr šeit no tos distās metiens.
šeit Alberts Šmīts, viņš ir pret jaunajiem talantiem. Nu jā, šeit atkal vārdu priekšā tas ripa līdz pat Ropem Vesterīnenam. Un 6-0 jau Somijas labā. Un vēlreiz šī epizode. Mēs pēc ievada ripa Leo tuvāk. Redzam, šis slidojums, šis ātrums, kā viegli tiek zonā Somi. Tā ripa vārdu priekšā pakustām strādāt Ropa Vesterīnens. Un arī nogādā to vārtos. Ilgu laiku nav spējuši sasniegt zelta medaļas, kā fināli ir bijuši, bet tikmēr te solo reids un vēl viena izrēķināšanās Heikki Rohonens. Un nogādā ripa vārtos Harvardas Universitātes hokejists NCAA studentu līgā spēlē. 11 spēlēs 1+4 vārti un 4 rezultatīvas piespēles. Eleganti, ļoti meistarīgi, ko pielikt neatņem, protams, šajā situācijā. Tā, nu, tas izvērtās. Pie 30 metieniem Latvijai pa vārtiem. Klausās no šaura leņķa. Rimpinēns. Labi izspēlā priekšā mēties un vārti Lasse Boelius. Vēlreiz jāvalk ripa ārā no vārtiem. Vēlreiz pārspēts ir Mikus Vecvanaks. Kontrast. Vakar izcīnīts punkts pret Kanādu. Šodien jau pavisam cita bilde. Un tas ir arī viss šajā hokeja spēlē. Visu laiku lielākais zaudējums pret Somijas U20 izlasi Latvijas junioriem.